Jā, es esmu laimīgs cilvēks, es izdzīvoju. Un es esmu laimīgs cilvēks, tāpēc, ka man bija onkoloģija, man deva daudz ko saprast, izvērtēt. Un tas nebija tā, ka es tagad speciāli sēdēju un domāju. Vienkārši tā, ka tu esi zem tās ķīmijas, tev galvā tev notiek tur tāds kaut kāds, ko tu vispār nevar izskaidrot. Vienkārši vienā jaukā dienā, es nezinu, kas man notika, man bija tāda sajūta, ka man vajag aiziet pārbaudīt krūtis, jo visur apkārt pa to runā. Nezinu, tā kā intuīcija. Un tad es vienkārši pierakstījos uz mamogrāfiju. Laikam tā kā juzdama, nezinu, uzreiz pierakstījos arī pie mamologa. Izskaitīju tās dienas, ka tām atbildēm ir jābūt. Un jā, man piekdien atnāca atbildi no mamogrāfijas, un pirmdien jau es biju pie mamologa. Un nākamajā dienā man bija biopsija, un pēc divām nedēļām man bija diagnoze, tas bija kaut kāds marta vidus. Kad paziņoju pa diagnozi, nu, pirmajā brīdī likās, ka zeme pavērās. Atceros tikai to, ka man ārsts jautāja, vai man mājās kāds sagaidā, vai man nevajag kaut kādu palīdzību. Es teicu, ne, viss ir kārtībā. Un tad es izgāju ārā. Un tad es tā īsti vēl mēģināju sagrupēt visu galvā, kas ko kā, un tad es sapratu, tad es atcerējos, tā kā, ka man viņš teica, ka man ir otrā stadija. Un tā kā es sapratu, jā, ka man ir tā otrā stadija, tad es tā kā uzelpoju, jo otrā stadija nav ceturtā. Es sāku meklēt kaut kādus tādus argumentus, kas man motivē tā kā cīnīties. Otrā stadija nav ceturtā, un es sapratu to, ka tā tad... Tas ir kaut kāda zīme no augšas varbūt, ka tu kāp visu laiku uz vieniem tiem pašiem grābekļiem, un ja tu nesaproti, tad tev vienkārši pagriež šitā. Nezinu, attieksme, dzīves novērtējums, dzīves vērtības. Es baigi daudz, tā kā, nezinu, baigi egoisti biju, baigi domāju par sevi. Vienmēr visiem ar savām piecām kapeikām Bāzeles iekšā gribēju palīdzēt. Nu, jā, ļoti daudz strādāju. Bet arī es nevaru teikt, ka darbs varbūt bija tas, kas man tā kā noveda līdz tam. Darbs, man ļoti patīk mans darbs, paldies Dievam, kas, nu, tā kā es sevi savā darbā esmu atradusi. Bet, nu jā, nebija iekšā harmonija ar sevi. Visi vienmēr likās, ka man ir austa kaut kur, un es visur skrienu un esos. Man nebija tā kā harmonija iekšā, tas brīdis atelpai. Nu, tā kā jā, un tad, ja tu nesaproti to, tad tev vienkārši šitā nomet. Par cik tas ir hormonālais, tad es pieļauju domu, ka tas ir vienkārši mans stresa līmenis līdz tam noveda. Jo pēdējā laikā man, jā, man likās, ka man visur raust, man visur jāskrien, man viss kaut kas jādara. Un tā īsti nepaliek laika pašam sev, tā kā, nu, kaut vai pabūta sevi mieriņā. Un tāpēc es domāju, ka tas varētu būt no stresa. Jo iedzimts man viņš nav, un tā tad tas ir izveidojies dzīves laikā. Pa lielam jau es biju laimīga ar sevi, es biju, nu, priecīga, un man nebija tā, ka man tur baigi jācīnās pa izdzīvošanu vai vēl kaut ko. Bet, nu jā, man nebija tās harmonijas iekšā. Jā, man ka pateica, ka man būs 6 ķīmijterapijas, un ka man noies mati. Nu jā, tad tā kā duša apskrējās, jo es tur līdz pēdējām cerēju, nē, man mati nenoies, man nebūs kā citiem, man viss būs savādāk. Nu, es tā kā cerēju, un bija ļoti maz informācijas par to, kad, kā tas ir, kas tas ir ķīmijterapija, jo visiem tas saistās ar kaut ko, kad, nu, noiet mati, ja, tur, nu, kaut kas baigi drausmīgs. Un tad es zvanījos, meklēju visādas paziņas, kas man varētu pastāstīt, kā tas notiek, ko man gaidīt, jo tu nesaproti. Tu nezini, kas tas ir, tu zini, ka tas ir kaut kāds ārprāts, kas tev sagaida, bet pa lielam tu nesaproti. Un tad, kad es tur sāku uzmeklēt meitenes un runāt par to, tad es sapratu, ka, nu, ka tas nekas pa lielam tik traks nav. Un ja vēl tā ir otrā stadija, tad, nu, kā man teica, tas esot mūsdienās kā iesnes izārstēt. Un tad es sevi tā kā motivēju tam, ka, nu, man viss būs labi. Man, jā, un tad bija tā diena, ka man bija pirmā ķīmija, pagāja 3 nedēļas, man bija otrā ķīmija.
Un dažas dienas pirms otrās ķīmijas man sāka krist matē ārā. Un es savējām saku, braucam, man ir jānogriež mati. Viņš vēl tā kā pasmējās, nu jā, ko te pārspīlē? Nu nē, tu toču nezini. Es tā kā saņēmos ar sevi, es sapratu to, ka tad es, jo es ātrāk to izdarīšu, jo man pašai labāk no tā būs, jo es ātrāk pieņemšu sevi, es sapratīšu to, ka tas ir fakts, kas šobrīd nav maināms, un viss, un tev ir jāpieņem sevi, nav varianti. Iepriekš bija tā, tagad būs šitā. Un jā, un es tā saņēmos, kad jā, es pateicu, nē, mēs braucam. Un tad es aizbraucu nogriezu tos matus. Un tad es sapratu, jā, kad nav nemaz tik slikti un kad būs labi. Nu, jā, tas man bija tāds baigi smagais solis tos matus nogriezt, jo tā, kad tu katru reizi pieskaries saviem matiem, ja tevi gari mati, tu pieskaries viņiem tā, un tu redzi, ka tev pilna sauja, un tas ir tāds, nu, apmēram, katrs var tā, ka tu pieskaries, pat nedomājot. Un tad es sapratu, ka man to stresu nevajag, ka man būs labāk, ka es viņus ātrāk nogriezīšu un pieņemšu sevi. Un jā, un tad es pieņēmu. Biju pati šokā, cik man labi izskatās, jo es tajā brīdī, kad tu grasies griezt, tu jau nezini, kas tur būs apakšā, kāda tev būs galvas forma, pēc kā tu izskatīsies. Un tad, kad man nogrieza matus, es biju tīri priecīgi, jo man izskatījās labi. Bet, nu, vai es teiktu, vai tas ir mans? Nē, protams, tas nav mans. Bet, nu, tā situācija ir jāpieņem, un jā, man jāpriecājās, ka tu vispār dzīvo. Ar ķīmijām bija tā, kad gāja visādi. Pirmā ķīmija tas bija vairāk tāds nezināmais, kuram tu tā kā esi sagatavojies, bet tas bija tāds kaut kāds pārbaudes. Tāds nemāk pat izstāstīt, kā tas bija. Tas bija, ka tu kaut ko gaidi, kas tagad būs, kā būs, un nu, tas pagāja ātri. Pirms otrās ķīmijas es nogriezu matus, otrā ķīmija jau es zināju, ko gaidīt. Otrā ķīmija bija bišķi smagāk, bet es sapratu to, ka ir daudz jāsteigāk, ka nevar gulēt. Jā, nevar gulēt. Jā, man bija draudzenis, kas man brauca pie manīm un vienkārši... Nu, ejam ārā, un tad tu tā kā saņemies, jo, nu, ja tev paprasīt, vai tu gribi iet ārā, tu, protams, ka negribi, jo tev visu laiku gribas gulēt, bet jo tu vairāk guli, jo tev sliktāk paliek, tu tā kā noguli tur pa dienu tās 3 stundas, tu piecelies, un tā sajūta ir tāda, ka gribas krist atpakaļ gultā. Nu, tā, ka tu neko nevar, tev gribas gulēt, bet tā, kad tu pastaigā vai izej ārā vai kaut ko sāc darīt, tad jau tā kā iešūpojies, un tad jau tu vairāk vai mazāk jūties, nu, normāli. Bet, nu, ir tās dienas, kad ir jāguļ. Trešā ķīmija bija diezgan pasmaga, nezinu, neatceros, jo tas laiks jau ir pagājis, es tā īsti vairs to neatceros, bet atskatoties uz visiem tiem TikTokiem un to, tad nu, tas man tā kā pišķiņa atmiņas, nu, atmiņā tā kā saliek kopā, bet, nu, jā, tā bija, kaut kas man tur bija, kaut kas bija pasmaga man. Ceturtā bija pasmaga, bet arī visi jau meitenes, ar ko es runāju, arī teica, ka tā trešā, ceturtā būs tāda smagāka, bet, nu jā, un tā arī bija. Nu, tad es jau tur sevi sāku mānīt, kad, nu jau es esmu pusē, un tad tuliņ jau nāks ceturtā, un tad, kad bija ceturtā, tad es vēl domāju, jo vēl divas, un tad jau bija pirmspēdējā un pēdējā, un tāds laiks īstenībā pagāja ļoti ātri, jo, nu, tu kaut kā mēģini sev, nu, iemānīt, ja tu no sākuma skaiti 1, 2, 3, jā, tad tu jau, ka tev 3 ir, jau pusa, un tad, nu, jā, tā, un tad es sāku skaitīt atpakaļ. Un tā, ka bija pēdējā, to jau es vispār vairs neskaitīju, jo es jau visām draudzinēm visiem teicu, nu, šitā jau pēdējā. Un tā, un tad bija operācija. Operācija pagāja labi, nu, neesmu mediķis, bet man šķiet, ka pagāja labi, jo tāpēc, kad... Audzēju izņēma, rekonstrukciju uztaisīja krūtei. Un, nu jā, tagad ir tas atveseļošanās process. Jūtos es labi, brīžam uznāk vēl tā dullā galva, tāds tā kā atraudziņas no ķīmijas. Bet pa visu šito laiku ļoti daudz atziņas visādas ir bijušas pa to ķīmijas laiku. Visu tas tāds tā kā pārdomu laiks. Pat tu īsti tā nesaproti, kāpēc tu mainies un kā tu mainies, bet tā, kad jau tas viss ir galā, tad tu tā atskaties, bet es kādreiz, kāpēc kādreiz bija tā, tagad ir šitā? Un tas tāds kaut kas nesaprotams ir. Ļoti daudz draugi atsijājās, pamainījās viņi visi. Un tā.
teorētiski man tā kā visu izņēma, nu, ar rezervi. Metastāžu man nebija. Nu, ārsts jau saka, nu, visticamāk, te arī apstarošanas nebūs, tad tik būs jādzer zāles. Bet, nu, es nezinu. Un galvenais jau visā tajā ir skatīties pozitīvi. Un tajā brīdī, kad tu baidies nomirt, nu, tās ir manas atklāsmes, tās visas zem ķīmijas. Ja? Tad, tajā brīdī, kad tu baidies nomirt, tev vienkārši ir bail no visa. Tev kaut kas iesāpās, tev ir bail. Tev, nezinu, tev... Nezinu, kaut kas, nu jā, iesāpās, tev ir bail, tu nodod analīzes, tu ieraugs likts analīzes, tev ir bail. A tajā brīdī, kad tu saproti, ka, nu, ai, lai ir kā ir, visi, nu, tāpatām, nu, tas, kam lemts zupa šķīvi nosliktam ķieģels uz galvas, neuzkritīs. Un tad, kad tu to visu tā palēdi, tad tev jau ir viena alga. Tu ļoti daudz nejūti, tu ļoti daudz ignorē visas tās sajūtas, kas nāk virsū, jo tas ir, nu, visdažādākās no raudāšanas līdz smiešanai. Man pat ir bijis tā, ka es smejos un raudu vienlaicīgi, un es pat ar prātu saprotu, kas tevi, ko tu ņemies, bet tas vienkārši nāk kaut kas ārā no tevis. Tie pārdomu video TikTokā, tie uznāk tā kā tādi brīži, tev cilvēki raksta, jautā visu kaut ko, kas ar to ir saskārušies, un... Tu vienkārši viņiem atbildi, un tad, kad jau tev vairākas reizes uzdod apmēram vienu un to pašu jautājumu, tad tu vienkārši ieliec tā kā video par to, kā tev tas ir bijis. Pirmie video bija tādi, kad vienkārši pats pirmais video bija, kā es nogriezu matus, kāpēc, tāpēc, kad es dzīvoju mazpilsētā un man bija bail iet uz veikalu, tādā ziņā, kad... Bija bail no tiem cilvēku skatieniem, kas tev pieraduši redzēt ar gariem matiem, ja? Un viņi ierauga un tādu izbrīnu pilnu tie skatieni. Un es ļoti, ļoti no tā baidījos. Nē, es jau sapratu, ja man vajadzēs iet uz veikals, vienkārši iešu un man būs viena alga. Bet tas tā kā emocionāli varētu, nu, es tā jūtu, ka man tas emocionāli varētu tā kā durt. Un tāpēc es ieliku to pirmo video, un tad es sapratu, ka cilvēkiem ir ļoti liela interese par to. Un par cik es pati atceros to situāciju, kā man bija, kad es zvanījos, meklēju kaut kādu informāciju par tām ķīmijām un visu to, tad es sapratu to, ka tas varētu būt noderīgi. Un tādā veidā varbūt iedrošināt meitenes, ka no tā nav jābaidās, jo ļoti liela daļa cilvēku dzīvo ar domu, ai, man nav diagnozes, man visi kārtībā. Bet patiesībā jau tā, ka audzēs jau klusē. Viņi jau pārsvarā atklāja ļoti vēlās stadijās. Un tad jau ir diezgan traka, un tad jau ir bezcerīga mūsdienu publikai. Tas skaitās audzējs jau lielākai daļai, jau tas jau ir nāves spriedums, nu, galvās. Un tālāk es gribēju to iznest tā, ka, nu, tas jau nav tā. Viss jau ir mūsu galvās, visi mūsu uztverē. Un tad, kad tu nogriez tos matus un staigā un izturies tā, tā kā nekas nebūtu, nu, ka tev tā sajūta iekšā ir, kad ar tevi visi kārtībā, tad arī cilvēki tev uztver tā, tā kā, nu, visi kārtībā, jo cilvēkiem jau svarīga tā enerģija, kas nāk no tevis. Jo, ja tu uzvedies kā slims, tev arī viss uztver kā slim. A tad, kad tu esi pieņēmis sevi un tu jūties labi, un kad tu saproti, ka tev nav bail nomirt, ka tu vienkārši gribi dzīvot, tad tev arī tad iekšā tā enerģija tā kā uzrodās. Man pašai bija sevi pieņemt ļoti viegli, tāpēc, kad es apzinājos, ka es neko tajā situācijā nevaru mainīt, un līdz ar to nav jēga stresot par to, un ja es stresošu, tad būs tā, ka es sev sliktāk patiesībā darīšu, jo man organisms jau tā ir stresā, un ja tu vēl pārdzīvo un baidies kaut kur vat, tā kā iziet vai kaut ko darīt, tāpēc, ka tu izskaties ne tā kā citi, nu, tad tas nav labi. Un tāpēc es sapratu, kad tagad būs tā, un es pastījos spoguli un sapratu, jā, tiešām būs tā, un nemaz nav tik slikti. Un tad, jā, pats pa sevīm kaut kā es, laikam, baigi ātri protu sev sagrupēt. Nu, jā, es novērtēju to, ka tos cilvēkus, kas man ir blakus, jo patiesībā viņiem ir visgrūtāk. Tāpēc, kad... Redzot kādu, kas tevi tūs, kad, nu, viņš cieš, tad, nu, nav tas viegli. Bet tajā pat brīdī izturēties ikdienišķi pret to, nu, tur ir jābūt iekšē. Un vērtība ir, jā, cilvēki, kas tev apkārt. Vērtības jau dzīvē nav. Tu jau var dzīvot uz matrači, ja tu to gribi, nezinu, kaut kur, nezinu, bez mēbelēm, kaut kādā dzīvoklī, vienalga kādā. Ja tu esi saskaņā ar sevi un ja tev tas sagādā prieku, kāda starpība, vai tu guli galvenā gultā, vai tu guli uz matrača kaut kur.
ja tu esi laimīgs un ja tu tā gribi. Jo ļoti daudz, kas, ļoti daudz cilvēki neieklausās sevī dzenoties pakaļ citiem. Nu, tā kā viņš ierauga, reku, man kaimiņiem nopirka brendu somu. Es arī tagad nopirkšu, un tad pievalku jostu, un tad tagad mērķis ir brenda soma. Tu vari to atļauties, nevar atļauties. Tev vienkārši viņu vajag, jo viņai tāda ir, un viņai ļoti patīk. Un dzenoties kaut kam pakaļ, tu jau neieklausies sevī. Un tas jau nav tas, ko tu gribi patiesībā. Tas ir vienkārši tāds kaut kāds, vot es gribu. Bet cik tev tas prasa no tevis, kaut vai rēķini pieņemsim tur... Ja tu ēdi maizi ar desu, tad tu tagad ēdi tikai pliku sviestmaizi, jo tev to somiņu vajag, bet patiesībā jau tev viņu nevajag. Tu vienkārši ieraudzi un tev gribās, bet tas jau tev to prieku nenes, tas jau tev nepiepilda. Nu, un tu nopērci to somiņu, paiet kaut kāds gads un tev un mode mainās un tu skaties un domā, blīn, es jau tik daudz atteicu, bet dēļ tās somas, nu, nebija to vērts. Bet tā tas ir. Vai arī somai noplīst ručka, nu viss. A tu pusgadu sēdē uz maizes un ūdens, lai viņu nopirkt, lai līdzinātos citiem. Es savā dzīvē nenožēloju neko, tāpēc, kad es saprotu to, ka nekas šajā dzīvē nenotiek bez iemesla. Visas situācijas, kas ar tevīm notiek, viss tā kā gatavo tevi kaut kam, nekas jau nenotiek bez iemesla. Kaut vai strīdi, viņi arī nenotiek bez iemesla. Jo... Tā ir, ka mūsu tur augšā kaut kas vada. Un citam tas ir Dievs, citam tas ir, es nezinu, Allahs, Dievs, vai viņi jau var savu kā gribi, ir kaut kāda enerģija, kas tev vada, un ir kaut kāds mērķis, ar kuru šajā dzīvē vispār esi ienācis, nu, ielikts tā kā, jo mēs jau neizvēlamies piedzimt. Jā, es esmu laimīgs cilvēks, es izdzīvoju. Un es esmu laimīgs cilvēks, tāpēc, ka man bija onkoloģija, man deva daudz ko saprast, izvērtēt. Un tas nebija tā, ka es tagad speciāli sēdēju un domāju. Vienkārši tā, ka tu esi zem tās ķīmijas, tev galvā tev notiek tur tāds kaut kāds, ko tu vispār nevar izskaidrot. Es vispār nesaprotu, ir ļoti daudz onkoloģijas pacientu, kas to laiku sēž uz nervu zālēm. Nu tā, ka viņi katru rītu, tur es nezinu, vai divreiz dienā vai kā. Paldies Dievam, man tā nebija. Es vienkārši, es biju priecīga pa katru dienu, ko es nodzīvoju, jo, nu jā, un tagad uz to atskatoties, nu, paldies tam visam.